stils tas esmu es vai. Par mani izcilāki ir tikai daži. Nu, vai arī es esmu rokpelnis, jo maizi pelna rokām. Šī apgalvojuma pieder māksliniekam Mirvaldim Polim, kurš pazīstams kā izcils savaroda meistars, smalks estēts un dzīves baudītājs. Tieši šodien klajā nāk amerikāņu mākslas zinātnieces Emīlijas Brizeglas. Monogrāfija par mākslinieku, jo Polis ir nozīmīga figūra ne tikai Latvijas kontekstā, un šī grāmata ir tikai sākums Mīklas Mirvaldis Polis atklāsmē. Mirvaldis ir noteikti cilvēks ar izteikti spēcīgu ego. Un kā cilvēks ar izteiktu ego, viņš dara, ko viņš grib. Un kā cilvēks apveltīts ar patiešām izcilu talantu, viņš to dara perfekti. 70. Gadu sākumā, būdams vēl akadēmijas students, tātad cilvēks ar akadēmisku izglītību, ja, viņš kļuva par pirmo fotoreālistu Latvijas mākslā. Un tā bija kustība, kas taisni tajā pašā laikā pasaulē sākās. Tas nav tik bieži. Pienāca 80. Gadu vīdus, beigas, Mirvaldis kļuva par visredzamāko performanšu mākslinieku. Ja. Viņa bronzas cilvēks no sākuma varbūt no arī tād, kā tīri kā spēle, viņš jau pamazām kļuva arī par nu, tādu jau līdzdalībnieku noteiktos ja, procesos, kas sabiedrībā bija. Ja. Viņš arī bija galā tas bronzas piemineklis pašās beigās, kur nogāza. Un Mirvaldis pārkrāsojās balts. Vienmēr es sekojos vienai patiesībai. Pa priekš daru un pēc tam domā, jo domāšanas ceļš ir tikai šāds un nekad ned otrāds. Tie, kas saka pa priekš izdomā un tad dar, ir vai nu ierēģi, vai vienkārši neko nesaprot no domāšanas. Es domāju, ka Mirvaldis ir unikāls tieši lūk ar šo savu spēju vienmēr perfekti izdarīt lietas līdz tādam, nu, līdz savam apogejam. Ja? Par viņu ļoti interesanti, bet nekad nav viegli, jo viņš īstenībā saskarsmē ir tū daļu tādu slodzi uzliekoši. Un ja tos viņa spēles noteikumus pieņem, tad ar viņu ir interesanti. Bet ja nē, tad ir ļoti grūti. Polīdz sāk runāt par mākslas lietām, viņš paliek ārkārtīgi pragmātisks, precīzs un ļoti, es pat teiktu, nežēlīgi, tāds nežēlīgi analītisks. Viņš tā ļoti precīzi saliek punktus gan par sevi, gan par citiem. Un tā ir viņa tā īstā vieta, joma, kurā viņš labumu pārliecinoši jūtās. Sēns lasot gan viņš absolūts pragmātisks cilvēks, viņš ļoti precīzi staigā, viņš zina, kur ko. Viņš noteikti ir pārāks par tādiem svētdienas seņotājiem, kas atbrauc un mēģina kaut ko atrast ātri un negaidīt. Viņam iznāk labāk, noteikti labāk. Ar to, ka viņš ir vienmēr sapratis sevī pats, ko viņš grib, viņš nekad nav paļāvies uz to, ko kāds cits viņam liek darīt. Un tas laiks viņam ir piedāvājis dažādas iespējas, kuras viņš ir izmantojis. Un viņš savā mākslā ir perfekcionists, pavisam noteikti. Un tas, ko mēs gribējām parādīt, ir tieši tas, cik brīnišķīgi un cik perfekti viņš ir katrā no šīm savām izpausmēm. Grāmatai uz vāku arī mums ir egocentra sapnis. Es domāju, ka ļoti skaists darbs.